Re, viss ēters ir te! Jau drīzumā Daugavpils reģionālajā slimnīcā darbu plāno sākt ārste no Ukrainas. Pagaidām viņa atgūstas no emocijām, ko piedzīvojusi divas nedēļas gaidot izbraukšanu no kara zonas. Tāpat slimnīca izrēķinājusi, ka var uzņemt vismaz 70 pacientus no Ukrainas, tostarp vēža slimniekus, jo ir arī reģiona onkoloģijas centrs. To, ka ukraiņus šeit uzskata par apdraudējumu vai ka viņi varētu atņemt darbu vietējiem vai slimnīcas gultu kādam pacientam no Latgales, iestādes vadītājs kategoriski noliedz. No Daugavpils turpina Aika Ince. Hello, vai te mēs ielādīsim direktoru? Daugavpils slimnīca ir robežas slimnīca, un bēgļi vai citautieši šeit nav nekas ārkārtējs. Atbraucējus no Ukrainas, Kazahstānas, Covid pozitīvo testa dēļ viņš noņēma no reisa un pie mums izolējamies, viņus izmitinājam, barojam, pat ja viņam nebija nepieciešama medicīniskā palīdzība. Līdz šiem brīdiem mēs, kad sakusies visa tā traka situācija uz Baltkrievijas robežas, jā, mēs bijām tie tuvākie, līdz ar to visus pārsvarā tos bēgļus un arī tos Sīrijas kurdu izcelsmēs pacientus veidā pie mums. Un priekš mums tas arī bija ierāsts. To, ka šobrīd Daugavpilī uzšvirkst konflikti pret Ukrainas karogu uzvilkšanu mastā vai bēgļu uzņemšanu, slimnīcas vadītājs saist ar vēlēšanām. Konkrētas vietējas personas, kurām ir ambīcijas attiecībā uz politisko kaut kādu tēmu vai vienkārši uz tām pašām vēlēšanām, viņi izmantoja to sabiedrības daļu, kas principā, kurā ir jebkurā pilsētā, jebkurā iestādē, vienkārši ir jāsaprot, ka, protams, papildos visai tā lieta, kas izsauc tas nestabilo situāciju attiecību uz psihoemocionālo stāvokli cilvēkiem tur pandēmijas dēļ, finanšu krīzes un ekonomiskas krīzes dēļ vēl klāt karš, kas nevienam nav patīkams, tas ir šausmīga, drausmīga lieta. Un, protams, kad viņiem ir tas viss uzkruvējis iekšā, viņiem vienkārši vajag iemeslu. Iemeslu, lai atrastu kaut kādu upuru, kuru var apvainot visās problēmas. Es ļoti ceru, ka tam personam, kas visu laiku cenšas uzkurināt sabiedrību un arī radīt to naidu, kurināt naidu starp cilvēkiem un iedzīvotājiem, tam personam pievērsies uzmanību. Nevelti mums ir drošības policija un arī visas pārējais institūcijas. Domāju, pats labākais laiks no viņiem, kas saka, sāk darboties, ja, nedaudz un pildīt pašu funkcijas. Semjonovs uzskata, ka daudzu prātos ir stereotipi par Daugavpili. Cilvēko prātos pēc ieradumā no esam Latvijas Donbasa, droši vien. Tā ir pieņēmts, ja, mēs esam tuvu Krievijai. Kadreiz tiešām mums tā bija, ka mēs ļoti atpalikām, bet daudz kas ir mainījies. Mums ir universitāte, mums ir ļoti perfekta medicīnas koledža, cilvēki no ciemiem, pagastiem, mazākām pilsētām bracušēni, līdz ar to piesatinās, mēs kļūstam aizvien tad plašu tautību un daudz tautības pilsēt. Slimnīca gatava uzņemt vismaz 70 ukraiņu pacientus, to starp tos, kam jāturpina ķīmijterapija, un tas nemazinās pakalpojumu pieejamību. Pagaidām gan neviena pacienta no Ukrainas vēl nav. Cietušie, ko būs nepieciešams uzņemt, viņi nekada veida neietekmēs ārstēšanas procesu. Nevienam nevajadzēs vietējām cilvēkam, ne krievietim, ne latvietim atteikt. Jau drīzumā slimnīcā darbu gatavojas sākt acu ārste no Ukrainas. Ļoti jauka jauna sieviete, un es ļoti ceru, ka mums izdosies viņu integrēt darbā. Es viņu biju nomierinājis, ka viņa jau nav pirmā, ka mēs par šo mēnesi esam uzsākuši darba attiecības ar trim indiešu mūsu kolēģiem. Visgrūtāk Ukrainas kolēģei būšot ar medicīnas dokumentāciju. Fizisks darbs paliek. Fizisko darbu kādam ir jāveic pie tā, ja mēs grasāmies uzņemt no Ukrainas cietušos, tie kolēģi, kas ir Ukrainas pilsoņi, viņi varētu palīdzēt veidot komunikāciju. Jo droši vien katram no viņiem gribētos dzirdēt krievu valodu. Aika Ince, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.